Re, viss ēters ir te! Un arī šogad kapseļu ielas bērnam direktore Ilze Dzene nenogurstoši meklējusi īstas mājas un mīlošu ģimeni tiem bērniem, kas palikuši bez vecāku gādības. Pašlaik viņas vadītajā bērnamā dzīvo 28 bērni. Un kapseļu ielas bērnam svētku eglītes izpušķošanas pasākumā klāt bija Vitāna Strate. Priecīgas svētas Ilze tev un visiem bērniem arī no mūsu kolektīva šogad. Nu kā nu mēs varam? Citādāk nekā pirms vēl Covida, bet paldies par visu, ko tu dari. Liels paldies! Liels paldies! Es domāju, ka šo egli mēs arī šodien ārā pušķosim. Vai ne? Kopā ar bērniem. Jau otro gadu cept piparkūkas kopā ar bērniem nevaram. Covida ierobežojumi bērnu namos aizvien ir stingri, un svinīgie pasākumi drīkst norisināties tikai ārā. Bet tas nevienam netraucē. Sniegs un līdzcilvēku dāvātais kopā būšanas laiks ir lielākā dāvana, saka mācītājs, kas bērnus un darbinieku saciemo reizi nedēļā. Šodien viņš ieradies kopā izpušķot svētku egli un nodziedāt kādu svētku dziesmu. Var jau daudz ko ar vārdiem pateikt, bet nu šī ir tā situācija, ka tiem bērniem ar vārdiem neko nevar pateikt. Bieži vien, nu, dažiem var, bet dažiem īsti nevar. Un tāpēc arī vienkārši tādu, ja tā var teikt, maigu klātesamību ļaut šiem bērniem pieredzēt. Tas ir tas, kas viņiem palīdz. Pirmās dāvanas zem svētku egles liek Amerikas vēstniecības darbinieki un militāri personas. Mēs esam diezgan regulāri pēdējos 5 gadus. Nu, šie ir mūsu vien no tuvākiem un mīļākiem kaimiņiem, kas dar svētīgu darbu. Un arī šogad Amerikas jūra kainieki ir savākuši no visas mūsu ASV vēstniecības komandas dāvanas, ko pasniegšu šodien bērniem. Šodien tad jau arī bērni tiks pirmajām, jā, dāvanām? Nu, ja vadība atļaus, tad jā. Kapseļu ielā pašlaik dzīvo 28 bērni, 23 no viņiem meklē ģimenes, bet 5 bērni šeit mīt uz vecāku iesnieguma pamata. Šo gadu laikā satikt bērnamu bērnu saci pret aci ir kļuvis grūtāk, bet kapseļu ielā atrasti dažādi radoši risinājumi. Piemēram, satikšanās pasākumi tieši saistē atvērtos pasākumos Facebookā vai Zoomā, kurā ielaiš viena audžu ģimenes aizbildņa vai adoptētāja statusu ieguvušos. Un izrādās arī šādā veidā tas izdodas. Jau 3 bērni ir nonākuši ģimenē un viens bērns ir ceļā uz ģimeni. Tas varbūt nebūs tik ātrs process, bet tas būs viss skaists process. Jā, tomēr tu noteikti kādu dienu būsi ģimenē. Viena meitene, kura jā, tika caur Zoom uzrunāta. Tas lielais atnes ir arī mūsu visu šāds, ka arī šī cepura man ir šodien galvā tikai tāpēc, ka pirms vairākiem gadiem ģimene uzņēma bērnu ģimenē no šīs iestādes. Vitu meklē regumi. Bet, kad egle izpušķota, gan iemītnieki, gan ciemiņi tiek pie tepat pagalmā izvārītās siltās zupas. Vitāns Strateolovs Perševits, Latvijas televīzija.